Grāmatnīca Jānis Roze piedāvā. Antropoloģijas doktore Vieda Skultāne šoreiz pievērsusies pati savas dzimtas stāstam. Šie dokumentālie memoāri ir bagāti ar vēstures un sadzīves detaļām, cilvēciski un personiski. Vienlaikus vēstījums ir universāls, jo veido saiknes ar pagātni un mūsdienām, atspoguļo vērtības un ideālus, kas valdījuši un stiprinājuši mūsu tautiešus viņu gaitās dzimtenē un emigrācijā.